Čau! Šodien esmu atnākusi uz Salon House of Hair, kur veikšu ekstrēmās pārvērtības. Savus maigi brūnos matus gribu nokrāsot šī 2018. gada aktuālākajā tonī – Ultra Violet. Kā nomainīt matu krāsu, nesabojājot matus? Skatieties tālāk! Šodien mēs taisīsim pārvērtības dienu, izmantojot zīda krāsas no šī, ko sauc par Shine Shades. Atjaunosim gan matu, tā arī matu krāsu. Es uzjaucu vairākas krāsas. Dziļi violetu un nedaudz sarkanīgu sarnītēm, mums galiņiem aizies viņu vairāk košāk. Un plus ieliksim pāris šķipsiņas, lai izceltu ultra violeto krāsu. Visam nedaudz. Izmantosim Shine Shades, kas ir no šī zīda krāsas bez amoniaka, kuras atjaunos ne tikai tavu matu krāsu, bet arī matu. Šīs krāsas ir 100% drošas, tās ir bez amoniaka krāsas ar zīda kompleksiem un visu to labāko. Un kas ir vēl interesanti, kad arī palinātājs mums ir bez amoniaka. Un redz, viņš pilnīgi smaržo pēc meža logām. Pilnīgi drošs! Mēs izmantosim Promoshine, kas šī matu krāsām ir sastopama kā demi pigmentu matu krāsa. Demi nozīmē, ka tā ir bez oksidācijas tonējoša matu krāsa, kura nenonāks matam iekšēnē, bet gan pieķersies porainajās vietās un uz bojātā mata ārpusē. Noturīgi viņi ir aptuveni 10-15 mazgāšanas vērības. Savukārt, kam es vēlos, lai pievērstu uzmanību, ka šis produkts būs unikāls starp krāsošanas reizēm. Kad to ķīmiski krāso savu saknītes, kur tev vēlams pamainīt toni, bet ja tu vēlies toni tikai atjaunot, tad tu izvēlēsies šo Promoshine. Un ar Promoshine krāsā to ir variet kā no sarkana, tā līdz violetam un tam līdzīgi. Jā, man patīk tas, kas katru reizi var nokrāsot citā krāsā. Šoreiz spilti violetā, nākamreiz sarkana, aiznākamreiz rozā. Šodien es no silta brūna matoņa esmu iegūs spilgt violetu. Man ļoti patīk un liekas ļoti stilīgi. Cerams, ka tā arī jums liekas. Noteikti rakstiet komentāros, ko domājat par manu jaunu matu krāsu. Paldies, ka skatījāties un uz nākamajā reizē. Atā!